Šoreiz devāmies uz Vamiermojas alus darītavu, kur ar brūžu saimnieku Aigaru Runģi runājam par alus darīšanas un baudīšanas mākslu Latvijā un citviet. Alus darītavs ļoti bieži piemin tāds jēdziens kā tradicionāla recepte vai gadsimtiem senas tradīcijas. Cik tajā ir patiesība? Nu, katram jau droši vien ir savu tā patiesība. Ja kāds to recepti atklājas, ir kaut kur vecmāmiņas, tur kūcaugšā vai tur šķūnītī, kaut kur ir atvērs pūra lādu un tur ir piektajā paudzē bijusi atstāta recepta nākajām paudzēm. Katram droši vien tā patiesība ir cita. Mūsu gadījumā, ja mēs skatāmies par Valmiermuižu, mums ir ļoti svarīga šī latviskā alus tradīcija. Un veids, kā mēs viņu ievērojam, ir tas, ka tiešām pieturēties pie četrām alus pamata sastāvdaļām, kuras vēsturiski nav mainījušās, kas arī ir ūdens, mieži, iesāls, apiņu un rauks un neko citu klātīm nelikt. Otrs, ko mēs gribētu ievērot, ir tas, kad alu tiešām vairāk piedāvāt, ka alus ir baudīšanai, nevis dzeršanai, ka alus vairāk var būt svētkos, nevis tāda ikdiena, tiksim, katru dienu. Un tās, manuprāt, ir tās latviešu alus baudīšanas tradīcijas, kad alus ir svētku godu dzēriens. Un, ja runā par mūsu recepts patiesību, ir tā, ka pati recepte, pēc kā ir brūvēts Valmiermuižas alus, nav kā recepte, kuru mēs atradām no muižkungiem, uzrakstītu kaut kur uz kādu akmeņu, un tad mēs pēkšņi nosapiņoju, un tad es viņu atradu, to akmeni notīrīju, un tur bija rakstīts. Tā īsta nebija. Ir tas, ka mēs meklējām pašu savu unikālo recepti šeit pat alus darītavā, un pirms mēs šo recepti meklējām, es iedvesmojos, skatīdamies, kādas dažādas alus receptes ir bijušas alus etiķetes pēdējo 100 gadu laikā. Tepat Vidzemē, un tad man uzmanība piesaistīja viens alus veids, kurā ir bijis vēsturiski salīdzinoši vairāk garšu vai ar bagātāku garšu buķeti, ir tāda saucamie Marta tipa ali, un tad kopā ar mūsu vācu alus meistaru mēs mēģinājām radīt šodienas izpratni vai mūsu latviešu izpratni vai mūsu alus darītavas izpratni par to, kāds varētu būt šodien Marta tipa alus ar tādu bagātu garšu buķeti. Un eksperimentējām, devām draugiem paziņām garšot un atradām to savu mūsdienu izpratni par to, kāds sanāk ir bijis šis alus ar tādu bagātu garšu buķeti. Tamdēļ katram alum droši vien tas savs stāsts, ja, un droši vien katrai alus darītavai ir savs stāsts, ko viņi uzskata, ka viņš ir paties un vienīgais. Latvijā pieaudzis, starp citu, ir pēdējā gada laikā alus patēriņš uz cilvēku, tas ir no 70 litriem līdz 81 litram gadā ir pieaudzis. Kamēr kopā Eiropas Savienībā tas skaits ir krities, sagiet 80 litrus cilvēku gadā, tas ir daudz vai maz? Nu, atkal es domāju relatīvi, ja mēs salīdzinām šo apjomu ar Vāciju, Čehiju vai Beļģiju, vai to pašu Igauniju, tu varam uzskatīt to, ka latvieši nav vēl tā īsti pierādījuši, ka viņi ir īsta alus tradīcijas valsts, kur ir alus tā kā pats galvenais un visvairāk godātais dzēriens. Bet šī tendence, manuprāt, ir pozitīva un ļoti labi. Un tā, es domāju, varētu būt saistīta ar trijām lietām. Pirmā lieta, kad noteikti vasarā ir pieaudzis turistu skaits, kas arī droši vien priekšroku atbraucot ciemos uz Rīgu, dod vietējām alus markām. Tas varētu būt saistīts arī ar diezgan lielu mazo alus darītavu aktivitāti, arī, kas arī, cik man redzams, ir apjoms mazliet kāpinājuši pagājušo gadu. Un tas varētu būt saistīts arī ar salīdzinoši labvēlīgu akcīzes politiku alumu, un kad ir ļoti pieaudzis tieši šo te lielo tilpumu alus noiets. Jā, tas nākamais jautājums konkrēti bija tieši par to, ka varbūt tāds negatīvi iezīme, kad liela daļa no šī alus patēriņa sastāv tieši šīs te 2 litru pēc pūdeles pildīts alus. Viens noteikti ir skaidrs, tā ir tā cena, bet vai cilvēki tiešām labāk izvēlas kvantitāti par kvalitāti Latvijā?
Nu, ir tā, ka grūti. Es domāju, ka vienmēr tiksim, būs tā, ka tās motivācijas izvēlēties salu būs dažādas. Ka kādam tā varbūt būs lētākā iespēja tikt pie promilēm, kādam varbūt tā būs iespēja visgaršīgāk un bautpilnāk pavadīt vakaru. Un tamdēļ arī veikalā nu, cilvēks ir tas, kurš izvēlās. Un noteikti arī lielās salas darītājus neražo salīdzinoši lētāku salus, tikai tādēļ, ka viens viņus nepērk. Kad viņam redzot ir pieprasījums, tādēļ arī ir piedāvājums. Bet mūsu piedāvājums ir par to, ka tiešām vairāk iestāties par alus baudīšanas kultūras attīstību Latvijā, jo, kad mēs iedomājamies vārdus konjaks vai franču vīns, tad mēs neiedomājamies tādu vārdu salikumu, kad tur cilvēki tur dzer un nodzerās. Ja, un tamdēļ es būtu vairāk par to, ka tiešām atgriezt alumu to goda vietu uz svētku galdu vai gardēžu galdu un vairāk tiešām domāt par kvalitāti alus patēriņā, nevis par kvantitāti. Un tad es domāju, ka šāda problēma nebūs. Noteikti atšķirās Kurzemniekiem alus un kāds ir Latgaļiem alus. Es varu pateikt, jūs personiskā vietā, kurā Latvijas malā dara gardāko alu? Tā ir provokācija, ko jūs šobrīd man jautājat. Tā ir. Jā, un es domāju, ka drīzāk parastā man būtu jāatbild, ko es arī rekomendēju. Parasti, ja tiksim, ir jāņi vai arī jāizbrauc, piemēram, uz kaut kur laukiem, tad, ja, piemēram, brauc ciemoties uz Latgali, manuprāt, tā ir pat tāda goda un cieņas lieta vienmēr nogaršot arī vietējo alu. Nu, nav svarīgi, kāds alus tur garšo, kuram, jā, tā ir tā kā cieņa un gods, un arī tā kā tāda izzināšana tās vietas, ja, tā kā tās vietas kultūras izzināšana. Un tāpat tās arī aizbraucot uz Kurzem, manuprāt, katram vajadzētu pagaršot to vietējo alu, to vietējo maizi, paieties pa kādu vietējo dabas stūri vai vietējo muzeju apmeklēt, ka tomēr izzināt to. Un tad arī pēc tam jau vērtēt, vai ir garšīgs vai nav garšīgs. Tāpēc es domāju, ka katrā Latvijas vietā dara dažādi, un tāpēc teikt to, ka kādam ir labāks vai sliktāks, es domāju, tas būtu pilnīgi nepareizi. Ja?